Sveiki! Mani sauc Kārlis Nilanders un esmu DPA publiskā sektora vadītājs. Šajā prezentācijā es jums pastāstīšu par Microsoft serveru operētāju sistēmu Windows Server un tās licencēšanas pamatprincipiem. Tātad serveru operētāju sistēma, līdzīgi kā lietotāja darbstacijām, ir Windows operētāju sistēma. Arī Microsoft serveriem ir operētāja sistēma Windows Server. Tā ir dažādas versijas. Jaunākā Windows Server 2012 R2, kā arī dažādas vecākas operētāja sistēmas kā 2012, 2008 un jau nākamgad mūžībā aizejošā Windows Server 2003. Tāpat Windows Server operētāja sistēma ir dažādi laidieni, kā Data Center, Standard, Essentials un Foundation. Katra ar savām īpašībām, katra ar savām licencēšanas tehniskajām īpatnībām. Par to būs vairāk nākamajā slaidā. Tātad dažādi programmatūras laidieni, attiecīgi, kā es minēju, pastāv šobrīd Windows Server 2012 R2 4 dažādi programmatūras laidieni. Windows Server Data Center, Standard, Essentials un Foundation. Essentials un Foundation uzreiz vēlos pieminēt, ka tie ir vairāk paredzēti mikro uzņēmumiem, jeb uzņēmumiem, kam ir mazāk līdz 25 darbiniekiem, kas izmanto serveru operētāju sistēmas. Windows Server Foundation nav iespējams iegādāties nepērkot serveri. Tā ir ļoti maziem, ļoti vienkāršiem maziem uzņēmumiem paredzētiem serveriem komplektā kā OEM operētāja sistēma līdz nākošā programma. Tad Windows Server Essentials ir ļoti nedaudz uzlabota Foundation operētāja sistēma. Tā paredz arī vienas virtuālās mašīnas uzstādīšanu. Un, ja Foundation ir līdz 15 lietotājiem, tad Essentials operētāja sistēmas laidiens paredz pieslēgšanos līdz 25 lietotājiem vai 50 iekārtām. Par jau vidējiem un lielajiem biznesam paredzētām servera operētāja sistēmām sākšu ar Windows Server Standard, kam nav tehniski ierobežojumi tajā, cik lietotāji varētu pieslēgties. Attiecīgi jānolicencē ir pats serveris pēc fiziskajiem procesoriem, katrai operētāja sistēmas licencei nosedzot 2 fiziskos procesorus. Tālāk ar klienta piekļuvas licencēm, CAL licencēm, jānolicencē ir visi lietotāji vai visas iekārtas, kas serverim pieslēdzas. Un Windows Server Standard katra licence pie nosacījuma, kad pilnībā ir nolicencēti visi servera fiziskie procesori, dod tiesības izmantot arī 2 virtuālās instances. Nākamā, jeb augstākā versija, Windows Server Data Center, arī šai nav lietotāju skaita ierobežojums, kamēr pēc tāpat 2 fiziskiem procesoriem par licenci ir nolicencēts fiziskais serveris vai klasteris, un kamēr visiem lietotājiem vai visām iekārtām, kas pieslēdzas pie servera, ir iegādātas CAL licences. Kā priekšrocība Windows Server Data Center licencei ir tas, ka tā paredz pie nosacījuma atkal, kad ir nolicencēti visi fiziskie procesori, paredz iespēju izvietot uz servera vai klastera neierobežot skaitu virtuālo instanču, kas intensīvas virtualizācijas gadījumā jūs iestādē vai uzņēmumā var atmaksāties bez nepieciešamības iegādāties tik daudz Windows Server Standard licences. Tātad par licencēšanu, kā jau es minēju, pamatā, ja neskaita Foundation un Essentials serveri, kur ir jāiegādājas tikai servera licence, un tam ir jau iepriekš noteikts lietotāju skaita ierobežojums, Windows Server Standard un Windows Server Data Center licencēm jānolicencē ir fiziskie procesori. Katra no šīm licencēm licencē 2 fiziskos procesorus, un tālāk dod tiesības standartu uz 2, Data Center uz neierobežotu skaitu virtuālo instanču. Tāpat jānolicencē ir visas iekārtas, kas pieslēdzās serverim. Attiecīgi šī gadījumā, ja mums ir 2 serveri, abiem ir vienāda versija, tad mums ir nepieciešams tik CAL device, jeb iekārtu CAL licences, cik iekārtas pieslēdzās. Bet šīs iekārtas tajā pašā laikā var būt paredzētas vairākiem lietotājiem, gadījumā, ja, piemēram, jūsu uzņēmumā norit maiņu darbs.
tas var sanākt finansiāli izdevīgāk, nolicencēt iekārtas, pie kuras katras pēc savas maiņas beigām nāk nākamais lietotājs, lai jums nav jāiegādājās lietotāja licences. Tā pašā laikā, ja jūsu uzņēmumā specifika ir tāda, kad iekārtu ir vairāk nekā lietotāju, katrs lietotājs lieto arī mobilo telefonu, lai pieslēgtos savam e-pastam, varbūt ir mobilāki darbinieki, kas lieto portīvos dators un planšetes, plus viņiem ir uz galda stacionārais dators. Šī gadījumā izdevīgāk šiem pašiem diviem serveriem ir nopirkt tādu skaitu lietotāja KAL licenču, kā jums ir lietotājs. Attiecīgi, ja jums ir abi serveri un abiem ir vienāda versija, vai kādam ir zemāka versija nekā ir otram serverim vai KAL licencēm, jums nav nepieciešams iegādāties KAL licences atsevišķi katram serverim. Jūs varat iegādāties KAL licences tikai tik, cik jums ir lietotāji, vai tik, cik jums ir iekārtas. No tā gadījuma izejot, kur jūs esat izvēlējušies licencēt servera lietotājus vai arī serverim pieslēgtās iekārtas. Tātad par virtualizāciju, kā jau es iepriekš minēju, lai varētu virtualizēt Microsoft Windows Server operētāju sistēmas un izvietot virtuālās instances, pilnībā ir jānolicencē fiziskais serveris vai klasteris katrai no licencēm, neatkarīgi no tā, vai tā ir standarta vai data center, nosedzot divus fiziskos procesorus. Un virtuālo instanču skaits, ko pieļauj jūsu licenču daudzums iegādātais, ir atkarīgs no laidiena. Attiecīgi šādā scenārijā, ja jums ir serveris ar 4 fiziskiem procesoriem, ir nepieciešamas 2 Windows Server standarta licences, kas gala rezultātā dod tiesības jums izvietot 4 virtuālas operētāju sistēmas uz šī servera virtuālajā vidē. Pieņemsim, ja jums ir intensīvāks virtualizācijas vide jūsu uzņēmuma iestādē, serveris ir tāds pats ar 4 fiziskajiem procesoriem, jums arī data center licences ir nepieciešamas 2. Taču, ko jums šī gadījumā tas dod? Jums tas dod šeit uzzīmētās 12 servera virtuālās operētāju sistēmas instances, vai arī vairāk, ja tas ir nepieciešams, jo jums piešķirto virtuālo operētāju sistēmas instanču skaits nav ierobežots tik tālu, cik to tehniski atbalsta jūsu serveris. Tad, ja jums ir vēl sīkāki jautājumi par Microsoft Windows Server licencēšanu, vai arī vēlaties, lai mēs konkrēti aprēķinām nepieciešamo licenču skaitu un izmaksas jūsu scenārijam, tad varat droši sazināties ar DP App un mūsu tālāk norādītiem kontaktiem.